Pagājušā gada rudenī mums bija 25 gadu kopdzīve. Mēs pagājušā gadā gribējām uztaisīt rīktīgas kāzas. Sudrap kāzas tās jau būtu. Tās būtu sudrap kāzas. Šito krakbu. Jā, mēs gribējām ar visu, ar bāli, bet tad nāca viss tā Covid padarīšana, un mēs sapratām, ka, nu, labi, nu, mēs varam aiziet sareģistrēties, bet es gribu ballīti. Nu, varbūt mēs to izdarīsim, bet es gribu ar trādi rīt. Nu, daudz cilvēks pazīstas, kas pēc 25 gadu kopdzīves grib ar šlejeri precēties, jo. Vai ne? Bet kāpēc ne? Nu, jā, nu, es bet šito gribu. Bet kas ir tā sajūta, kāpēc vajag? Zini, es tak viņu izturēt nevaru. Es viņu ciest nevaru. Es viņu dažreiz esmu gatava, es nezinu, nožņaukt ar pannu pa galvu sadot. Bet saprot, es zinu to riktīgo vērtību tam cilvēkam. Ja? Pirmkārt, es zinu, ka viņš mani patiešām mīl. Man pat šķiet, ka viņš mani mīl sekmīgāk nekā es viņu. Nu, jo es vienkārši tur izdaros dažreiz tā un šā. Nu, pasaku, ka kaut ko viņš nekad man nav pateicis nevienu draņķību. Es viņam gan, nu, man ne? Mm. Kādam ir attiecībās jāsaka, jā, vērtība. Jā, un kad es kādreiz domāju, ja es tādu varētu aizmainīt projām, piemēram, ja man būtu cits vīrietis bez viņa, nu, tām iezīmēm, kas man besi ārā, bet nebūtu arī tās labās iezīmes, ne, paldies, man nevajag. Teitas, ka tas paršais atsver to, kas ir grūtais, un tā ir arī lieta, ko strādājot ar pāriem, tā ir viena no tām pamatlietām. Pieņemt lietas, ka daudz, kas nemainīsies nekad. Nu, es esmu baigi sistemātiski un kārtīgi, viņš ir absolūts haoss. Jā.